pārbaudām uz Nakamiči tumbām Estonija komplektu. Pieslēgts mini disku atskaņotājs. Man par cik viens vats, tad pārslēgsim, lai otra tumba skan mans linkums otru vadu meklēt. Tā, izslēdzam jaudas pastiprinātāju laukā, jo viņam ir izejas kaut kādās izejas sadaļā ir izravēts kaut kāds bloks, kas atbild par aizsardzību. Un RCA kabeļus, tāpēc ir labāk mainīt, kad ir, nu, pilnībā izslēdzies jaudas pastiprinātājs. Tā, un vienkārši paņemsim aizmugurē, tā, kur man te bija, vienkārši pārspraudīsim vadu, izraujam ārā vadu, ieliekam ārā otru vadu, tagad vajadzētu skanēt otrai tumbai. Tā, nostrādā aizsardzība. Nakamiči tumbas. Tā, sameklējām vēl kaut kādu vadu. This is the real base.